Mississippi, Latvia! Mississippi, Latvia! Mississippi, Latvia! Oh, boleh. Ya. Satu, dua, tiga. Mēs jau uz katru spēli taisam savā tematikā plakātus. Parasti tie bija marķieri, ņemot vērā, ka viena no vissvarīgākajām spēlēm vispār turnīrā par tikšanu top 8 pasaulē izlēmām aiziet, atradām printētavu, uzprintējām tepat liela formāta plakātu. Jā. Kurš maketēja, taisīja dizainu? Vācītis. Dizaineris? Dizaineris, printētājs, viss kādā. Kā mēs pēc Francijas spēles, kad uzvarējām, mēs viņam teicām, ka ja mēs tiksim uz Manilu, viņam jālido ar mums. Un viņš teica, ka viņš to nevar atļauties. Un mēs teicām, ka mēs viņam uzsauksim. Latvijas fani viņam uzsauks. Uztaisīsim GoFundMe, lapiņu un visu, lai visi sametās. Un pa piecītim sametīsies būs izi. Un viņš vienkārši nespēja tam noticēt. Viņš zvanīja sievai FaceTime'ā, raudāja un šeit. Tu nespēji noticēt, kas ar mani notiks. Es lidošu uz Manilu. Un vakar viņš uztaisīja Latvijas tetovējumu.